Valdība vakar pieņēmusi virkni lēmumu, kas saistīta ar nākamā gada budžeta pieņemšanu un arī ar to saistītajām izmaiņām nodokļos, tostarp atbalstot fiksētā neapliekamā minimuma noteikšanu, arī iedzīvotāju ienākumu nodokļu likmi celšanu, arī izmaiņas akcīzes un azartspēļu nodoklī. Vienlaikus Latvijas banka būtiski korrigējusi ekonomikas izaugsmi. Tā šogad augs daudz lēnāk nekā prognozēts iepriekš. Vai tas neatstās sekas uz valsts ieņēmumiem un jau pašlaik ieplānotajiem taupības pasākumiem? Šorīt intervija ar ministru prezidentu Eviku Siliņu. Labrīt. Labrīt. Vēlamies gan sākt ar starptautisko dimensiju. Nedēļas sākumā apritēja jau gads kopš Hamas slaktiņa Izraēlā, un visu šo laiku mēs jūtam, ka turpina augt šī spriedze tuvajos austrumos, un tas, protams, arī ietekmē citas valstis un Eiropu. Kā Latvija ar savu viedokli iesaistās centienos noregulēt šo konfliktu? Jā, mēs esam jau kopš šīs pagājušā gada situācijas nosodījuši jebkādus terorisma aktivitātes, draudus Izrēlai. Skaidrs, ka tā situācija, diemžēl, neuzlabojas, un kā mēs redzam, konflikts tikai sāsinās, tāpēc mēs domājam, protams, ka divu valstu risinājums būtu labākais, bet starp šīm abām valstīm, diemžēl, konflikts tikai pāsinās, un pat neskatoties uz vasarā, panākto arī ASV iesaisti un panāktajām vienošanām, tāpat konflikts turpinās. Tāpēc Latvijas valdība ir bijusi ļoti aktīva, tāpat arī starptautiski esam pauduši savu atbalstu miera stabilizācijai šajā reģionā, bet viennozīmīgi tas konflikts sasinās un mums ir jārod noteikti arī Eiropas līmenī, atsāksies arī tagad Eiropa padoms, būs jārunā, kā mēs varam reaģēt arī Eiropas līmenī, kā mēs varam palīdzēt civiliedzīvotājiem, jo manuprāt, tas, kas ir, protams, mums visiem sāpīgākais ir tas, ka cieš cilvēki, bērni, sievietes, civiliedzīvotāji, ir gājuši bojā arī vairāk ano bēgļu pārstāv, nekad nevienā konfliktā tik daudz cilvēku nav bojā gājuši, un tas konflikts, protams, nenomierinās. Tāpēc jāuzrunā arī ir pārējās valstis, kas ir tuvu, es zinu, kad mēs arī esam runājuši gan ar Grieķiju, gan ar Kipru, tāpat, kad es esmu Eiropa padomēs, viņi ir palīdzējuši ar cilvēku aizvešanu no šīm teritorijām mierīgākos apstākļos, bet šobrīd, protams, tā situācija sāsinās un skaidrs, ka būs jāmeklē jauna risinājuma. Jūs sakāt, civiliedzīvotāji, tas šobrīd ir ļoti tādi, sāpīgi, gan emocionāli, gan arī ar cilvēku tiesībām saistīt dimensiju, bet tāds varbūt dzirksteļojums šai saistībā pašmājās arī uz politiskās skatuves noticis, ja mēs runājam par civiliedzīvotājiem, tāda turbulence par Ataša Vinkas dalību Palestīnas civiliedzīvotāju upuru piemiņas pasākumā pagājušajā sestdienā. Tur gan opozīcijas, gan arī jūsu partijas biedri ir nosodījuši viņa dalību tur. Jūs šo kaut runāsiet, vēl pastiprināt, vērtēsiet kaut kā par Švinkas kungu veikumu? Parlamentārais sekretārs ir pilnīga ministra kompetence, viņu gan iecelt, gan atcelt. Tā kā arī Andras Prūda kompetence ir arī lemta par šo viņa dalību. Es arī saprotu, ka parlamentārais sekretārs ir piedalījies arī Izraēlas atbalstošajos pasākumos, jo skaidrs, ka mums visiem sāp tas, ka cieši nevainīgi civiliedzīvotāji, un valdība viennozīmīgi ir nosodījusi terorismu šajā reģionā. Mēs esam atbalstījuši civiliedzīvotājus, esam devuši arī humāno palīdzību, tā kā mēs turpināsim noteikti to arī darīt. Attiecībā uz pašas Izraēlas rīcību šobrīd tur arī tie viedokļi iezīmējās pretrunīgi. Bija gadījums, kad progresīvo politiķi pielīdzināja Izraēlas rīcību Krievijai. Protams, pēc tam bijās pretviedokļi, ka valstu rīcība un motivācija krās atšķiras, bet tas, ko Izraēla dara kaimiņu valstī ar izmantojot arī mākslīgā intelekta risinājumus šajās bombardēšanās un tamlīdzīgi, tur tomēr mēs varam runāt par šo cilvēcisko dimensiju. Varbūt arī no starptautisko spēlētāju nepārdomāts rīcības viedokļu. Tur Latvijai Protams, izdodas viegli mēs izmanevrēt ar viedokļu. Es domāju, šeit nevienam nav viegli, jo skaidrs, ka mēs arī esam savos paziņojumos un kopējās pozīcijās Eiropā akcentējuši, kad Izraēlē tiesības ir aizstāvēt, bet saskaņā ar starptautiskajām tiesībām. Un jautājumi, protams, rodās tajā brīdī, ja ir pašas Izraēlas tendenciozi, kādi aktivitāšu tādi uzplaukumi, ja tā varētu teikt, kad cieši vēl vairāk civiliedzīvotāji. Es domāju, ka mums arī kā politiķiem kļūst arvien grūtāk šajā situācijā iestāties par vienu vai otru valsti, tāpēc vēlreiz es saku, ka mēs uzskatām, ka abu valstu, protams, kopīgs risinājums būtu vislabākais, divu valstu risinājums būtu tas, kas varētu nodrošināt mieru, un, protams, ir ārkārtīgi sarežģīti mums arī spriež šeit no Latvijas pozīcijas par to, kas notiek šajā reģionā, bet viennozīmīgi mēs iestāsimies par to, lai pēc iespējas
tomēr cilvēkiem, kas tur dzīvo, varētu būt ūdens, ēdiens, miers. Tas ir tas, kas mums patiešām interesē. Un, nu, jā, situācija tur sāsinās. Liksim, malā šobrīd tos austrumus. Pašmāja budžets, īsumā par to arī, kā jau pieminējām ievadā, tad vakar diezgan daudz lēmumu pieņemt arī saistībā ar nodokļiem, bet tai skaitā arī par pensiju otrā līmeņa 1% iemaksu pārnes uz pirmo līmeni. Jūs teiktu, tā ir tāda galīga, nepārsūdzama koalīcijas izšķiršanās vai tur vēl iespējami kādi parlamentāri risinājumi? Es saprotu, ka komisija tieši šodien šo jautājumu arī par iedzīvotāju iniciatīvu skatīt. Saimes komisija arī skatīt, jā. Jā, mēs vakar pielēmām valdībā, ka mēs ejam uz priekšu, jo tas ir arī terminēts risinājums, tātad uz 4 gadiem tiek piedāvāts, un kā jau mēs arī esam minējuši, cilvēki ir arī pavērtējuši, cik daudz viņi ir nopelnījuši šajā otrajā līmenī, un cik pieņemsim viņi ir saņēmuši no tikpat lielas naudas summas pirmajā līmenī, un tur noteikti no valsts izmaksātās pensiju apjoma noteikti būs nopelnījuši vairāk. Un, protams, tas ir arī atkarīgs no tā, kādā kredīta iestādē ir noguldīts un cik izdevīgs tas ir bijis. Bet kopumā jāsaka, ka tam būtu bijis jābūt daudz izdevīgākam. Tāpēc valsts indeksē pensijas. Mēs arī vakar pielēmām, ka mēs indeksēsim pilnu pensijas summu, nevis kā tas ir bijis līdz šim tikai 50%, līdz vidējam algas apmēram Latvijā. Tātad, ja pensija pārsniegs vidējo algas apmēru, tad netiks indeksēta pilnā pensija, tad būs līdzšinējais, bet tātad mēs par pensionāriem tiešām domājam un pensijas tiek indeksētas. Par tagadnes nenoliedzam, bet gan ekonomiski šodien ar eksportētājiem runājām. Nu, tas ir tas stāsts par ilgtermiņa fondu pelnīšanu, par skatu nākotnē, par to maciņu ņemšanu no tādu nosacīti. Protams, ka kredīti iestrādes uztraucās par savu peļņu, viņi iestājās par savām interesēm, katrs iestājās par savām interesēm, mēs iestājāmies par iedzīvotāju interesēm, un šobrīd ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs spējam šajā sarežģītajā situācijā atrast risinājumus. Viņu piedāvājums bija pacelt pievienotās vērtības nodokli, tas nozīmē, ka mēs katrs, ik viens, gan vecmāmiņas, gan jaunās māmiņas par pulveri, par ēdienu maksāt dārgāk. Bet mēs tādu piedāvājumu šobrīd neesam gatavi realizēt. Šis ir mūsu piedāvājums terminēt otro pensiju līmeni, pārcelt uz pirmo un pēc 4 gadiem atgriezties vai iespējams ātrāk pie šī pagaida risinājuma izbeigšanas. Par taupības smaržu budžetam, kas nenoliedzami ir jūtams gaisā, nu, Latvija, protams, nav vienīgā, bet cik droši mēs esam, ka šis budžets nekļūs vēl liesāks, ka nebūs vēl kaut kur jātaupa, un ja būs, vai ir kaut kur vēl griezt, ir kaut kas, uz kā rēķinu vēl ietaupīt? Saistībā ar šiem paziņojumiem par ekonomikas bremzēšanos bankas. Protams, mums arī šajā budžetā ir jau iekļauti taupības pasākumi 50 miljoni, ne tikai nākamgad, bet 4 gadus uz priekšu bija jāatrod arī nozaru ministrijās. Tas patiešām nav vienkārši. Mēs to ļoti labi apzināmies, ka tas ir sarežģīts uzdevums. Bet nu, ir skaidrs, ka tā budžeta situācija un situācija Eiropā, diemžēl, ir tāda, kas mūsu eksportētājiem arī nedod nu, tādu ļoti lielu garantiju, ka Eiropa pēkšņi ļoti strauji ekonomiski pacels šo savu pieprasījumu. Mums ir jārēķinās ar ilgtermiņa izaicinājumiem. Tāpēc arī esam vienojušies trīspusējā nacionālajā padomē, arī darba devēja uzstāja, ka mēs turpinam darbus pie taupības pasākumiem un nākamā gada laikā meklējam, kā vēl apmēram 5% mēs varam ietaupīt no vispārējiem valdības tēriņiem. Jo skaidrs, ka ministrijās iespējams nekoncentrējās tik daudz vai iespējamo finanšu. Nu, jāskatās tālāk, ko mēs varam centralizēt, apvienot kādas iestādes, jo, protams, izaicinājums nav mazs šai valdībai, tāpēc arī 2,6% ir tas, kas algu pieaugumam ir nolikts kā griezt, tāpat arī kapitāla sabiedrība atalgojuma iesaldējums, tāpat arī partiju pieauguma iesaldējums. Nu, es domāju, nu, šai valdībai nav viegli uzdevumi. Bet ir tad bažas tik tiešām, ka ir gaidām vēl lielāka ietekme uz reāli valsts ieņēmumiem, ņemot vērā, ko Augusts minēja Latvijas bankas vakardienas paziņojumu? Es domāju, ka šobrīd mēs jau rēķinamies arī veidojot budžetu, ka tas nākamais gads nebūs vienkārši, to mums arī norādīja darba devēja. Tieši tāpēc mēs esam arī pieņēmuši šīs nodokļu izmaiņas, lai tomēr iedotu mūsu darba devējiem un arī cilvēkiem maciņos vairāk naudas, lai mūsu uzņēmumi varētu konkurēt, lai viņi justos nedaudz brīvāk, neskatoties uz to, ka pieprasījums tirgos ir salīdzinoši krities. Tāpēc kopumā šobrīd budžets ir sabalansēts un vēl kaut kādu papildus tēriņu uzņemšanās ir ļoti izaicinoši. Ja mēs runājam par numuru viens prioritāti, kā jau daudzkārt ir teikts, drošība, gan iekšējā, gan ārējā drošība, ne tik daudz par tām lielajām naudām un budžetu, bet par tam reāliem darbiem šeit un tagad. Cik aktīvi vispār norit darbs saistībā, sadarbībā ar aizsardzības ministriju pie pretgaisa aizsardzības sistēmu iegādes, pie austrumu robežu stiprināšanas, jo nu, tomēr mūsu daļa resursu arī paplicināta Ukrainai, sūtot atbalstu un palīdzību, ko mēs pašlaik
Cik aktīvi darām, lai savas spējas reāli stiprinātu? Nu, tieši tāpēc šī gada budžeta prioritāte, neskatojos to, ka šīs valdības prioritāte uzsākot darbu bija veselība, noteikti paliks veselība dienas kārtībā, arī kā mūsu viens no svarīgajiem jautājumiem. Mēs esam stiprinājuši tātad arī mūsu aizsardzības spējas, un pie tā ir jāturpina strādāt. Jo jāsaprot, ka karš, diemžēl, notiek šeit blakus, un rindas uz gaisa aizsardzību un līgumu ir noslēgta šī gada sākumā. Viņas ir lielas, gaisa aizsardzība noslēdzot līgumu nenozīmē, ka tu kā veikalā uzreiz viņu saņem. Ir zināms laiks paiet, kamēr šī tehnika tiek sarežota. Līgumi ir noslēgti, mēs tāpat arī budžetā esam paredzējuši papildus līdzekļus tieši sensoru iegādē, kas varētu daudz labāk mums uz robežas palīdzēt, un ne tikai uz robežas, arī uz ārējās jūras robežas palīdzēt, saprast, kas notiek arī gaisā, jo skaidrs, ka šobrīd elektroniskais karš ir tāda rīks teikti šodienas realitāte, un mums ir jāspēj sekot līdzi visiem šiem izaicinājumiem, un tas kopumā ir viss NATO izaicinājums, arī pēc šī incidenta uz robežas ar dronu mēs esam tātad informējuši NATO, man jāsaka, NATO ir bijis ļoti atsaucīgs, viņi tātad arī ļoti ātri reaģējuši un savus gaisa iznīcinātājus arī tad, kad ir pieprasījums, ir gatavi pacelt, bet, protams, šī izaicinājuma mums ir visiem kopīgi, visam NATO, un tas, ko arī NATO prasa, viņi prasa jaunas mūsu aizsardzības spējas, tieši tāpēc arī budžetā mēs meklējam tam papildus resursus. Vēl arī par finansējumiem runājot uz gadu, tiks iesaldēts partijām piešamais valsts finansējums, bet šobrīd, kad ir tādos krīzes apstākļos, tiek meklētas iespējas visur, kā vien ietaupīt par partiju finansējumu no valsts. Jūsuprāt, cik pamatots tas vispār šobrīd ir vai tas ir nepieciešams? Tie kritēriji jāsaglabā tādi, kā tie šobrīd ir? Nu, es domāju, ka mēs taču negribam atgriezties pie tā, ka mēs dzirdējām, ka partijas tikai tie, kuriem ir vairāk naudas, var realizēt kādas savas politikas. Tāpēc es domāju, ka visā pasaulē ir skaidrs, ka partiju finansējums ir viens no tā, kas nodrošina arī stabilitāti valstī. Jo politiķi ir beigās gal galā tie, kas pieņem ļoti svarīgus mums visiem lēmumus. Un tieši tāpēc mēs esam diezgan ātri arī rīkojušies. Es arī uzskatu, ka partiju finansējums šobrīd daug nedrīkst, bet nu, viņam ir jābūt gan stabilam, lai nav tā, ka tie, kuriem ir vairāk sponsoru, tie tad arī nosaka toni politikā. Bet nu, kaut kāda saistība ar partijas, nezinu, sniegumu vai ideju aktualitāti pašas atrašanās vietu, nu, jaunā konservatīvā partija, nu, piemēram, paskatījos 210 pāri tūkstošiem šogad, bet reitingos nu, zem 2% jau faktiski ir atrodas. Un tas jautājums, kā mēs tur to skatām, mēram, ilgākā termiņā. Es domāju, nu, tas ir noteikti tāds vērtējums jautājums, vai tās partijas, kas varbūt vairs nav pārstāvētas, vai viņām pienākas finansējums, bet, nu, es domāju, tas ir tāds arī ļoti grūti politiķiem lemjams jautājums, jo nu, vienās vēlēšanās viņi ir, tāpat pieņemsim pašvaldību vēlēšanas, tulīt nāk, varbūt tur atkal iedzīvotāji vēlēsies par viņiem balsot. Es domāju, nu, tas noteikti ir vērtējums jautājums, bet tas, ka partija finansējums nevar būt atkarīgs no sponsoru naudas, manuprāt, tā ir demokrātiskas valsts pareizais virziens un pareizā iezīme. Mhm. Es gribētu tomēr vienu nu, tādu, varbūt, strateģiskākā plānā noslēgumā, tas ir diezgan sarežģīti, protams, stratēģijā ieslīgt jautājumu domājot par demogrāfiju, kur satek viss, kur satek gan mūsu ienākumu plānošana, gan šis pats pensiju līmenis un labklājības ministrs Uldis Augulis, kad bija pie mums šeit arī runāja, ka valdībai tomēr tas ir plāns arī balstīt ģimenes ar bērniem, bet kā jūs skatāties, vai tas nu, balstīšanas redzējums ir pietiekami aktualizēts un vai viņš tiešām sniedzas tālāk par nākamo vai aiznākamo gadu? Vai mums ir tā sajēga par to, kāda, nu, jums ir redzējums, kāda Latvija būs pēc gadiem 10? Cik te iedzīvotāji būs, cik būs attiecīgi nodokļu maksātāju un vai mēs secīgi pa solim nevis tikai konkrēto budžetu plānojam, bet arī skatāmies, varam redzēt? Es domāju, ka demogrāfija ir viss šis kopā, jo skaidrs, kad runājot arī ar jaunajām ģimenēm, viņiem ir svarīga drošība, tas ir numur viens. Jo neviena ģimene nevēlas nu, nedrošā valstī veidot nākotni, ir ļoti izaicinoši to darīt. Tāpēc arī mēs esam skaidri definējuši, ka drošība ir pirmajā vietā. Mums ir jānodrošina, ka tiešām šīs ģimenes, kas dzīvo Latvijā, viņš šeit jūtas droši. Tāpēc robežas tiek stiprināta, tāpēc mēs aizsardzības līniju visā Baltijā veidojam. Un piņemsim arī šajā valdībā jau iepriekš pieņemtais tas, ka sievietes, kas ir valdēs, pieņemsim, varēs iet bērnu kopšanas atvaļinājumā, līdz šim tādas iespējas nebija. Tādējādi mēs rūpējamies arī par sievietēm, jo viņas ir tās, kas dzemdē bērnus. Un, manuprāt, ļoti svarīgi ir, ka mēs arī sakam, ka
Šobrīd vecāku pabalsts, ko varēja saņemt 50% apmērā, tagad varēs saņemt 75% apmērā un arī vienlaicīgi strādāt. Nu, vairākas tādas iniciatīvas, protams, ir arī, kas tieši ir orientēts uz jaunajām ģimenēm, bet kopumā ir skaidrs, ka darbs, tātad atalgojums, dzīvesvieta, mājokļi, un par mājokļu programmu šobrīd notiek diskusijas ar Eiropas Investīciju banku, pat ne diskusijas, bet mēs strādājam pie programmas, lai būtu Latvijā pieejami tādi, nu, affordable, saka, pieejami un cilvēku, ko var atļauties pirkt mājokļus vai īrēt pārsvarā, jo jaunās ģimenes bieži vien nevēlas pirkt, viņi vēlas īrēt, tad mums ir liela programma, kur mēs kopā redzam, ka varētu visā Latvijā attīstīt šādus mājokļus, jo nu, ļoti svarīgi, ka jaunajām ģimenēm ir, kur dzīvot. Un tāpēc šis projekts varētu būt arī vēl viens stiprināšanas projekts demogrāfijai. Un, protams, skolas, tāpēc mums skolas, skolotāji, šis jautājums ir dienas kārtībā, jo ja bērniem nav kur mācīties, ja vecākiem nav bērndārzu, tad, protams, ka demogrāfija kļūst par izaicinājumu, bet arī esam vienojušies, ka pašvaldības var saņemt 100% aizdevumu no valsts, ir pieejama papildus resursu bērndārzu celtniecībai, tā kā, nu, manuprāt, ir ļoti plašs šajā ziņā atbalsts, domājam kompleksi un noteikti, ja būs papildus budžeta iespējas, domāsim vēl. Nu, jūs pieminējāt par skolām, tad mēs nevaram nepajautāt. Jau gan kādu laiku atpakaļ valsts prezidents piedāvāja grozījumus izglītības likumā, kas paredzētu tad skolu direktoriem ļaut drošības apsvērumu dēļ pārmeklēt skolēnu mantas un ierobežot arī pārvietošanos. Kā būtu jānosaka šī kārtība? Jūsuprāt, tas Vai direktoriem būtu jādod šāda vaļa pārbaudīt mantas un ierobežot skolēnu? Es domāju, ka tas ir ļoti pareizs arī priekšlikums iedot arī saimā sabiedrībai iespēju diskutēt par šo jautājumu, jo šis priekšlikums radās pēc incidenta Liepājā. Un tas, kad tie nav jebkurš iespējams skolotājs, bet tas ir tiešām konkrēts personāls, kas to var darīt, ja ir šāda aizdomas par to, ka bērnam varbūt ir, nezinu, nu, kāds augstais ierocis, tā arī var gadīties. Es domāju, ka ir prātīgi, ka mēs iedodam šādas tiesības. Protams, ir jābūt atrunātam, kas ir tās personas, tas nevar būt neierobežots loks, bet piņemsim, ja tas ir skolas direktors, tad tas ir skaidrs, ka tas ir ļoti izmeklētos gadījumos skolas direktors var iesaistīties. Es zinu, ka arī tagad ir skolas direktori, kas neļauj lietot telefonus, un tagad arī mēs esam nākuši ar priekšlikumu jau tādā visā Latvijā ļaut varbūt tādu skaidru deleģējumu, lai tas nebūtu, nu, kad vecāki saka, nē, vienā skolā var, otrā nevar. Mēs uzskatām, ka jā, ir jābūt šādām tiesībām, un šīs diskusijas arī ir svarīgas sabiedrībā, ko domā vecāki, kā mēs uz to raugamies, jo nu ir ļoti svarīgi, kad arī tie bērni, jebkurš bērns, var justies skolā droši. Un droši var justies arī tas, kas tiek pārmeklēts, tas ir jādara ļoti jūtīgā bērnam cieņpilnā veidā. Par to noteikti ir jārunā arī ar bērniem, ka tādas situācijas var būt, bet arī ļoti svarīgi tiem bērniem, kuri var tikt apbraudēti, tā kā es domāju, šīs situācijas jārunā. Un, nu, jādomā arī par to, ka mums ir dažādi bērni un jāmāk ar viņiem runāt, tāpēc mums arī izglītības programmas un arī programmu vakar palaidām bērniem ar autiskā spektra traucējumiem, kas varētu palīdzēt arī vecākiem un pedagogiem saprast arī šādu bērnu uzvedību. Redz, atgriezāmies pie drošības, no pavisam citas puses, kā iesākām šo interviju, bet no tas tieši mūs ieskauj no visām pusēm. Paldies par sarunu. Paldies.